Он сказал, идите, крестит, крестите и, эмоциет, и научите. И это нам надо делать. Un to var katrs, tas nav pateicis, oi, to var tikai apustuļi, nezinu, bīskapi. Это каждый может. Это не сказано, что это только пастора, епископа или. Trīs Bībeles skolas. Надо три библейские школы закончить. Nezinu, ko man kāds paprasīs. Labāk neiet un neko neteikt. Лучше ничего не идти, не говорить, подождать. Kāds varbūt pateiks? Вдруг кто-то спросит. Oi, tu esi fanāts. Кто-то скажет, а ты фанат. Что ты думаешь по небесам, лучше думай по земле. Что ты думаешь о небе, лучше думай о земле. Bet, ja tu tomēr pats domā par debesīm, если ты все-таки сам думаешь о небе, tad tev arī jādomā par šīm lietām. Тогда и надо говорить об этом. Tev jādomā. Tev jācenšas un piepildīt to. И исполнить это. Un debesis tev atbildēs. И небо ответит тебе. Un sāksies brīnumi tavā dzīvē. И начнутся чудеса в твоей жизни. Dievs daudz no mums neprasa. Ne vairāk, kā mēs varam panest. Бог многого от нас не просит, не больше, чем мы можем нести. Un viņš ir izveidojis draudzes. И он создал церкви. Viņš izveidosi draudz savu miesu uz šīs zemes. И он создал церкви свое тело на этой земле. Viņš pats aizgāja. Сам ушел. Viņš sēž pie troņa kājām. Он сидит у ног отца. Visi jautā, kāpēc uz zemes, šīs zemes tik nelabas lietas notiek? Многие часто спрашивают, почему так много плохих вещей происходит на земле. Tad neaizmirst un pastāsto citiem, lai viņi neapjūk un nevaino Dievu, kur viņš nav vainīgs. И тогда расскажи, чтобы люди не забывали и не винили Бога там, где он не виноват. Šo zemi vispār pārvalda velns. Это землёй управляет дьявол вообще. Dievs šo zemi var pārvaldīt tikai caur Dieva bērniem. Бог этой землёй правит через детей Божьих. Caur tiem, kam viņš dod savus noslēpumus. Через тех, кому он дает свои... Un kuri tic, ka Jēzus ir uzvarējis šo pasauli. Свои тайны открыл, доверил, и через которых Иисус победил этот мир. Un tie var valdīt. Они могут править. Velnam ir bail no viņiem. Дьявол боится. Velns baidās no Dieva bērniem. Дьявол боится детей Божьих. Kuri zina savas tiesības. Которые знают свои права. Ja tu nezini savas tiesības. Ja tu nezini savu, если ты не знаешь свои par права. To, par tavu mantojumu valda kāds cits. Над твоим наследием правит кто-то другой. Un tas ir tipa tās, ka, teiksim, kaut kādu zemi, zemes gabalu. Это tev atnāk mantojumu, bet tu nezini to. Тебе приходит наследие, земля, и ты не знаешь этого. Man arī tā gadījās. Мне тоже так было. Kamēr es nezināju, ka tas ir mans mantojums. Пока я не знала, что это мое наследие. То валдит эти цилвеки. Но и ним управляли другие люди. Но один день. Man zemes grāmatā, tajā zemes dienestā pasaka. Мне в этом службе говорят. Jums ir viens zemes īpašums. У вас есть еще имение. Kā? Как? Ну то. Вот так. Jums ir īpašums. У вас есть наследие. Mēs kārtojam dokumentus. Мы сделали документы. Bet tur ir kaut kas jādara, lai nokārtot mantojuma tiesības, saprot? Ну, там надо что-то делать. Надо что-то делать. Нет, tā, ну, тогда, лай нāk tas mantojums. Нельзя тогда, пускай придет viņš это наследие. Viņš neatnāk. Это не придет. Ja tu nepaliks pūles, viņš neatnāk. Если ar zināšanu не... vien arī pamazvēl. Знанием тоже слишком мало, надо прилагать усилия. Bet tad, kad tu nokārto dokumentus. Когда ты оформляешь документы. Tu esi pilntiesīgs mantotājs. Ты полно... Un tagad sākas tev problēmas. Ценный... Kas zina, kāds ir problēmas, ja tev ir īpašums? И потом начинается проблема. Какие проблемы, когда у тебя есть... Valsts nāk ar nodokļiem. Государство приходит с... Jātīra, jācērb zāle, un tur viss kaut kas jādara. Разными требованиями, налогами. Un kāpēc налогами. Nav šitā, un kāpēc nav tā? И почему не так, и почему не так? Nav īpašums, nav problēmas. Нет наследия, нет... Nav mantojums, nav problēmas, ja? Имущества нету проблем. Ja ir mantojums, tu esi atbildīgs. Если есть наследие, ты ответственный. Tu par kaut ko esi atbildīgs. Ты ответственный. Un reizēm tur ar to mantojumu ir kaut kāds tā kā grūtības. Иногда с этим наследием есть какие-то трудности. Bet vispār mantojums ir domāts tavam labumam. Ну, вообще-то, наследие предназначено для твоего tavam блага. Tavam labumam. Tēvs tevi sagatavojis to. Господь тебе это приготовил. Tēvs tevi to sagatavojis. Отец это приготовил. Un tās mums ir sagatavojis dziedināšanu caur Jēzus Kristu. Иисус, Господь приготовил исцеление через Иисуса Христа. Viņš ir sagatavojis mums
uzvaru daudzās lietās. Un prigatavil nam pobedu mnogih vešach. Viņš mums ir devis svēto garu, kas mums dod saprašanu. Un dal duha svetovo, kotori dajot paņēmāt vieši. Viņš mums dod mieru, ko šī pasaule nezin un nepazīst. Un dajot mir, kotori etat mir v etam miru ne znajot. Viņš mums iemāca piedot tur, kur vispār liekas nav iespējams. Un naučit nas prašķaļt tam, kde, kažется, это невозможно. Viņš var mūsu prātu atjaunot. Un может наш разум возобновить. Viņš var mūs daudz ko iemācīt. Un может нам многое научить. Es 90 kaut kādā 5. Gadā. Ja 95. Gadu. Kad nebija, kas māca, kā darboties ar datoriem. Когда не было, кто учит работать с компьютерами. Es lūdzu svēto garu. Ja prasila Duha Svetova. Pie tam vēl es gāju uz toli darbiet, atvēst, ka tu nekur nevarēji pielūgt. Ja hadzila v cerkvi na rabote v toalet, štoby tam pamolitsa, što, potomu što drugogo mesta ne bylo. Tāpēc, kad kristiešiem nav tādas īpašas vietas, tā kā musulmaņiem, kur var pielūgt. Потому что христианам нет такого места, где поклоняться. Bet mēs atrodam visādas vietiņas, un Dievs mums visur dzird. Но мы находим места, и Бог нас слышит везде. Un es mēģināju atkal, un es mēģināju atkal. Ja probāl ešo, ešo. Protams, izrādies, ka tas ceļš ļoti garš, kā es mēģināju. Конечно, оказалось, этот путь очень длинным, который я пробовала. Ja man būtu bijis tāds dzīves skolotājs šeit uz zemes. Если бы у меня был такой живой учитель на земле. Ганс. Пастор. Mācītājs. Учитель. Es būtu ātri iemācījusies. Ja быстро бы научилась. Un tāpēc Dievs ir devis draudzi un ganus. Для этого Бог дал церковь и учителей и пасторов. Iemācamies. Чтобы мы быстро научились. Es teiksim, tur mācījos ļoti ilgi tās lietas. Я очень долго вникала в эти вещи. Es sēdēju vēlai naktī darbā. Я до позднего вечера сидела на работе. Un beigās es uzzinu, ka to var izdarīt ar vienu podziņu. И в конце я узнала, что это можно сделать одной кнопкой. Ах, tu Dievs! Bet es tomēr nonācu līdz tam. Nu, jā, dašlā da rezultātā. Ilgi tas gāja. Es 40 gadus gāju apkārt tam kalnam, kamēr dabūju to podziņu. Я 40 лет ходила вокруг горы. Bet Dievs saka, nevajag iet 40 gadus. Nu, Bog говорит, не надо 40 лет ходить. Tev ir skolotāji, tev ir pravieši, tev ir palīgi. У тебя есть помощники, учителя. Ej pa to ceļu. Пророки, иди этим путем и получи свое наследие. Nebaidies no atbildības. Не бойся ответственности. Nebaidies no tā, ko tēvs tev dod. Не бойся того, что отец тебе дает. Jo bieži mēs nobīstamies. Часто мы боимся. Dievs joprojām ir dzīvs. Jēzus Kristus joprojām ir dzīvs starp mums. Jēzus Kristus un visu šo živ mēs Bet mums ir jāuzvar vēlna meli. Nu, nam nāda pabieždāt ložu dievala. Jo viņš visu laiku melo. Потому что он все время лжет. Viņš visu laiku grib mūs apzakt, aplaupīt un nogalināt. И дьявол, он хочет все время убить, украсть и погубить. Un tāpēc notiek ļaunas lietas pasaulē. И поэтому происходят плохие вещи. Un tad, kad mēs tur kristieši esam, un ka mēs neiestājamies, Но un neapstādinām vēlnu. Мы христиане там находимся и мы не останавливаем дьявола. Ar mums arī notiek ļaunas lietas. С нами тоже происходят плохие вещи. Mums jānostājas pret to. Мы должны встать против этого. Mums jāatpazīst, kur ir tumsa, kur gaisma, un jāiet uz gaismu. И нам надо различать, где есть свет, где тьма, идти на свет. Un nepadoties. И не Un nesamierināties ar slimībām. И не смиряться с болезнями. Pateikt, nē, mans kungs ir dzīvs. Сказать, нет, мой Бог живой. Viņš ir dzīvs. Он живой. Viņš var dziedināt. Он может исцелять. Es nezinu, kā ar citiem. Я не знаю, как с другими. Bet man viņš var dziedināt. Но меня он может... Es nezinu, kā citi. Я не знаю, как другие. Bet es cīnīšos līdz asinīm. Я буду бороться до крови. Mans Dievs man atbildēs. Бог мне ответит. Debes atvērsies. Небо откроется. Ja ne šodien, tad rīt. Ja ne rīt, tad parīt. Ja ne parīt, tad aizparīt. Если не сегодня, то завтра и... Bet es lūkšu, kamēr es tik varēšu parunāt. Я буду молиться, пока получу. Amen. Amen. Un reizēm notiek, nevis reizēm, bet šajā draudzē daudz brīnumi ir. В этой церкви много чудес происходило. Un tās ir liecības par to, ka Dievs ir dzīvs. Это свидетельствует о том, что Бог живой. Katra liecība liecina par to, ka Viņš ir dzīvs. Каждое свидетельство – это свидетельство о том, что Он живой. Un Bībelē ir teikts. И в Библии сказано. Kad mēs uzvaram vēlnu, kā? Что мы побеждаем дьявола. Ar Kristus asinī. Кровью Христа. Tāpēc mēs vienmēr piesaucam Kristus asins. Поэтому всегда мы призываем кровь Христа. Nekā pārā no gultas, kamēr tu neesi piesaucis Kristus asins. Не выходи из, не выступай из кровати, пока ты не призвал кровь Христа. Tajās tev ir atsardzība, apsardzība. В этом твоя защита. Un mēs uzvaram vēlnu tādā ar Kristus asinīm. Побеждаем дьявола кровью Агнца. Un ar liecības spēku. И словом свидетельства. Dievs mums daudzas liecības ir devis Bībelē.
Бог нам дал многие свидетельства в Библии. Bet zini, kad cilvēks dzird šo liecību, kad tas ir noticis tagad un šodien uz šīs zemes, Когда человек слышит твое свидетельство, что происходило сегодня, здесь, сейчас, на земле, очень сильно. Хочу пригласить Арию. Когда она пришла к нам, она так по-настоящему не ходила. Сейчас ходишь совершенно по-другому. Viņai tur visādas, vispār daudz liecības, tā šīs liecības vajadzētu visu pierakstīt. Un jau mnogas viedētas, tu ich nāda zapisvēt. Un šeit viņas pastāstīs kaut ko no savas dzīves. Ja nā, paraskažu, un lai tās ir lietas, kas uzvar velnu. I pusti, ja tā būt vieši, kad ja viņi pabiždāja dievu. Un ja tev nav kāda liecība, kāda man ko pastāstīt savējā. Ja tev nēc viedētas, to, katrāja svojavo raskazēt. Tad šodien Dievs tev dod šo liecību. Тогда Бог сегодня даёт тебе это свидетельство. Un pēc tam mēs vēl dzirdēsim mūsu ciemiņi, mums būs vēl liecības. И потом мы ещё услышим свидетельство, у нас есть гости. Mēs šodien asinām zobenu. Мы сегодня точим наши мечи, сабли. Labdien. Mani sauc Ārija. Меня зовут Ария. Es gribu šodien pastāstīt par brīnumiem, kas notikuši tikai pēdējā laikā, jo Я хочу рассказать о чудесах, которые в последнее время были. Daudz gadu garumā, draudzēsmi 15 gadus. В церкви 15 лет. Slimoju 18 gadus. И болею 18 лет. Ar diagnozi, ko visā pasaulē neārstē. И диагнозом, который во всём мире не лечат. Un viss, kas nāk draudzē, ir liecinieki tam. И все, кто в церкви, tad, и знают, какая tagad. Была daudz, тогда и какая сейчас. Daudz gadu staigāju ar nūju. Я много лет ходила палкой, и сейчас три с половиной без. Daudz kas uzlabojies, bet и tagad ne par mani. Многое изменилось, но сейчас не обо мне. Pirms vairākiem mēnešiem, janvārī, es šeit aizlūdzu par vajadzībām. Я в январе я молилась о нуждах. Par tām mūsu Dievam rakstītām vēstulītēm, ko iemetam tai kastītē. Tiek, которые мы бросаем в этот Un tad es īpaši uzsvēru, ka es lūdzu par savu māsu. И тогда я kurai констатея вези, молилась о своей сестре, которые констатировали рак последней стадии. Un tas bija, viņai tas bija trieciens un mums visiem, jo... Это был удар для неё и для нас всех. Viņai raksturs tā jau paskarps, un viņa tikai teica, kāpēc tas man, kāpēc tas man? Я у неё характер такой тяжёлый, и она говорила, почему это мне, почему это мне? Un neticēja, protams, nekam. И она не верила ничему. Un sākās ķīmijterapija, un viņa jūtās ļoti slikti. И началась химическая терапия, она очень плохо себя чувствовала. Tad vispār nevēlējās ne ar vienu neredzēt, nerunāt. И она не хотела никого un не видеть. Un es katru reizi pēc... Каждый раз? Pēc svētdienas dievkalpojumiem zvanīju viņai un stāstīju, ka es rakstu aizlūgumus, ka visi draudzi lūdz. Я говорила, что я пишу записки, что вся церковь молится за неё. Un teicu, ka, nu, stāstīju par sevi, tu taču atceries, kā man bija, es jau... Rasskazvala sebe i gavrila, ty pomniš, kak u mene bila? Ka es arī nevarēju pat piecelties, ka es nevarēju naktī uz tolete aiziet, ka что man bija jāturas gar... В туалету сходить ночью gar mēbelēm, gar sienām. Что надо было за стены держаться. Un, protams, to viņa visu redzēja un zināja. Un tad, ja es saku, ja es nebūtu noticējusi, tad es būtu turpat, kur visi citi man pazīstamie. Vai nu ratiņkrēslos, vai kapos. Ja es tebi ne pavērila, ja būtu labi tam, kde visi drugie, ili v invalidnē koļāskē, ili na kladbišē. Sākumā viņa teica, nu labi, labi, lūdzu, lūdzu. Es jau arī gribētu ticēt, nu un tādā garā. И она говорила, хорошо, молись, молись, я тоже хотела бы верить. Bet es nepārtraukti līdz šī dienai rakstu aizlūgumus un katru dienu lūkšanās pieminu viņu tāpat kā pārējos savus mīļos. И я каждый раз пишу эти записки и молюсь каждый день за неё. Tagad viņa ir izgājusi ķīmijterapiju un sākas starošana.
bet viņa ir pilnīgi cits cilvēks. И она прошла химическую терапию, но сейчас облучение, но она другой человек. Viņa daudz labāk. Она намного лучше. Dzīvot prieks ir atgriezies. Ее вернулся радость жизни. Vakar es ar viņu sazvanījos un teicu, ka es nākšu un liecināšu un stāstīšu. Я созванивалась и говорила, что я буду рассказывать. Viņa šoreiz mierināja man, jo man arī visādas problēmas uzbrukuši. I bet atras vienā viņā uzpakaivalā. Nu jā, nāk pavasars, vakar tāds saulaini diena, būs labi gan tev, gan man. I būt хорошо и тебе, и мне. Un tā kā liecībai un aizlūgumiem, es ticu ļoti, ka aizlūgumiem ir liels, liels spēks. Tām vēstulītēm rakstītām ir liels spēks. Просьбы, молитвы – это большая сила. Tas par māsu. Это сестре. Un tad, kad es sāku par viņu lūgt, когда я начала за неё молиться, es sapratu, ka es esmu Dievam parādā. Я поняла, что я даут ir Devis, что я в долгу перед Богом, что он так много мне дал. Ka es ilgāk laiku, что я nedevu desmito tiesu. Что я какое-то время не приносила десятину. Un tad, lai cik bija Tieši tajā brīdī bija grūta situācija, jo es pat biju stipri apslimusi, un manas zāles bija tik dārgas, ka... Я приболела, и лекарства были дорогие. И es domāju, sāku dot desmito tiesu. Была трудная ситуация, я начала давать десятину. Un es nekad neesmu baidījusies par to, ko es ēdīšu. Я никогда не боялся за то, что я буду есть. Jo es vienmēr, ja arī biju trūcīgāk, es priecājos, ka tad būs figūra labāka. Если было хоть меньше, что есть, я радовала, что фигура будет bet лучше. Bet es ļoti baidījos par to, ka man var nepietikt zālēm, bez kurām es nevaru iztikt. Я боялась, что мне не хватит денег на лекарства, без которых я не могла. Dievs man ir dziedinājis, un es divas trešdaļas no tām zālēm, ko ārsti raksta, es sen jau esmu atmetusi. И две трети от этих лекарств я уже отбросила, то, что врачи мне выписывают. Bet ir zāles, bez kurām es nevaru iztikt. Но есть лекарства, которые без которых я ещё не могу. Un neviens svešs cilvēks, svešāks vai svešs, man nekad nav iedevis pat ne centu, ne eiro, varētu teikt tā. Bērnu palīdzība. Чужие люди мне не давали ни Друзья, дети. Dzimšanas dienās dāvanas tā, bet svešs neviens. Ну, никто чужой не давал un никогда. Tad, kad saku dot desmito tiesu, un tās bailes par tām zālēm bija, Dievs ir teicis, nebaidies. И когда я начала давать десятину, но этот страх за лекарства оставался, Бог сказал, не бойся. Un tad jau man vedekla pirmā, kura izplata ļoti labas vitamīnas. И тогда моя man невестка, saka apgādāt которая... ar vitamīniem, lai uzturētu man spēku. Она начала давать мне витамины, чтобы мне было силы. Kur dārgi vitamīni, labi vitamīni. Хорошие витамины, дорогие. Un tad man īrijā dzīvo bijušā kaimiņiene. Jauna sieviete ar bērnu. Бывшая соседка, молодая женщина с ребенком. Viņa ļoti laba sieviete, bet viņai šeit bija grūti un neveicās ar vīru. Она не повезла с мужем. Pirms gadiem 3-4 aizbraucu uz Īriju pie māsas. 3-4 года назад она поехала в Ирландию un, к сестре. Un, protams, pavadot viņu, es viņu saku, arī stanta, lūdzu par mums, lai mums klājas labi. И она уезжала, Mēs viņai, она protams, говорила. To apsolīju, un es ikrītu arī viņu un meitiņu mazo. И я каждое утро за них молюсь, lai viņiem ir aizsardība. Она просила, чтобы они были сохранены. Un jāsaka tā, ka viņi arī katru gadu, citreiz divreiz gadā, citreiz Ziemassvētkos, man arī atsūt kādu pārsteigumu, dāvanu. И каждый год она присылает какой-то подарок. Un, kad iznāk sazvanīties, tā viņi saka, ir jau bijis visādi, bet mēs vienmēr atceramies, ka tu apsolīji lūgt un ka viss nokārtosies. И по-всякому у нас было, но мы помним, что ты обещала молиться, и все налаживается. Un tagad viņi bija atbraukuši pirms lieldienām. Ja un šoreiz, kā par brīnumu, kā čuda, viņi man neatveda nekādu tur lietiņu, nekādu tur apģērbu, viņi man iedeva aploksni. Она не привезла мне никаких вещей, она дала мне конверт.
priekš manim lielu naudas summu. I dala mne konverts dovoľno. Tu labāk zini, varbūt tās tev zālēm, kas vajadzīgs. Un tieši tā, kad pateica zālēm vajadzīgs, tad es sapratu, ka tas ir Dievs un tikai Dievs. I kad ona skazala, što možet na lekarstvo tebe nada, i ja poņala, što eto Bog čeriz nio. Un kad es pastāstīju Egilam, tad Egils arī teica, vai daudz tev sveši cilvēki ir devuši tādu naudu, es teicu, nekad dzīve. Kad es sinu raskazala, un skazala, nu redz, un cik mēneši, tad tu dod desmito tiesu, nu viņi man iedeva tādu sumiņu, kur man ļoti liela, un tur bija 20 tiesas. I tam bija, možno skazāt, dala 20 mne. Nu, lūk, un tagad viss jau turpinājās. Viss jau padalžājās savu vtornik. Atbrauks no Pēterburgas. Ir iebraukusi viena man pazīstama meitene, sievieti jauna, kura kopā ar maniem bērniem kādreiz. Jā, bija raņšē mēstē s mojimi dītmi žila. Un viņa dzīvoja arī mūsu sētā. I žila v našam dvarē. Viņa ir mācījusies arī par aptiekāru, strādājusi aptiekā. Viņa zina manas problēmas. Ona učilas na aptiekarē, ona znaet mani problēmā. Ir teikusi, viņa pašlaik Liepājā, viņa teikusi, otru dienu es iebraukšu. Es esmu atvedusi zālīts, jo Krievijā zāles ir daudz, daudz lētākas. Un viņi zina, kāds man vajadzīs. Jā, privizlā likārstu iz Rosiju. Tā kā nekas nav jābaidās. Ničo nevada bajāts. Desmitā tiesa tāl ir laikam tas, ar ko Dievs redz mūsu uzticību, mūsu paļāvības viņu, un viņš, protams, parūpējās arī par zālēm, bez kurām mēs pašlaik varbūt nevaram iztikt. I Bog pazabūdīsa daži za lekārstvo, kāda ir daži. Es jau ticu, ka man nevajadzēs nekādas zāles. I proročestvoju, što čeriz kākoje vrēmē nenāda būt vāpšē lekārstvo. Eta tā kvrācē. Spasībā vam. Nu, arī aicinu visus ziedot. Un arī aprieglašēts. Un ticēt. Vierīt, žertvēt. Un ticēt. Jo Dievādē ir teikts Malahijā, ir teikts, ka mēs ar to... Malahijas skazanā. Ka mēs, viņš saka, vai tad, nu, vai, tad pārbaudiet mani. Skazanā, pravierti uz mani. Vai es neatvēršu debesu logus. Neatkroju lija okni nebiesni. Šo svētību logus. Nu, pārbaudiet mani. Vecī okna blagoslavienē. Viņš ļauj jūs pārbaudīt. Un dajot sapravirēt. Jo Dievs zina, ka mums ir bail par mūsu nākotni. Bog znaet, što mi baimsie za naše budušie. Viņš zina, ka mums ir bailes. Un znaet, što nam viņš strašno. Viņš mums grib iedrošināt. Un hoćet nas badrīt. Viņš mums grib pārveidot par devējiem, drosmīgiem. Un hoćet nas preobrazīt v dajateļa. Un lai tādas liecības mēs daudz, bet mums jau ir daudz tādas liecības līdzīgas. Ja puķis būt noga. Bet tu sagatavo viņu to liecību. Других свидетельств. Сагатово лицию. Приготовь свидетельство. Lai mēs varam kādu svētdienu atkal dzirdēt to. Что мы какое-то воскресенье могли снова слышать. Tāpēc, ka tas ir dzīves vārds. Tas ir это dzīves Dievs. Это живое слово, это живой Бог. Ka viņš darbojas tagad, šodien, šeit pats, ar parastiem cilvēkiem. И что он работает и жив и действует tas между обычными людьми. Tas nav kaut kāds apustuls Pāvils vai Pēters. Это не апостол Павел или Петр. Tas nav Jeruzalemē dzīvojušais Lācars vai kaut kur. Nē, nē, nē. Это не Лазарь. Pat ne mācīties Orens no Jeruzalēmas. Daži ne pastori Orens no Jeruzalēmas. Tepat visādi cilvēki, visi vārdi pa kārtai. Ļudzi. Un mums ir jāgrib liecināt. Nevajag to paturēt sev. Un es daužno būt žažda, želanie. Jo tādā veidā mēs parādām Dievu. Takim obrazom mēs pakazavājam Boga. Tādā veidā mēs parādām Dievu. Un mēs pakazavājam Boga. Viņš ir liels un varens Dievs. Nākam un dziedojam, un es gribētu, lai mums vēl vienu dziesmu slavētāju noslavē. Pirms nāks nākamajā. Ja hoćel bi priglasīt. Mēs pienesīsim upuri arī ar šo priecīgo slavu. Ja? Kad īsāviņa beigās bija sapratusi par žēlistību, ka tev nav jāstrādā, ka tev nav jānopelna žēlistību, kad viņi ir tev jau dot. Then a few years later I decided to go back to college and get a nursing degree. Un dažu gadus vēlāk es nolēmu iet uz koledžu mācīties un kļūt par māsiņu. But shortly after I was carrying my books, which are huge, I ruptured 3 discs in my neck. Un kad viņi gāja uz to skolu, viņi nesa grāmatas, kuras var iedomāties ir ļoti biezas grāmatas, viņai salauz? Viņa sabojāja diskus, teikam, mugurkaulā.
And I was in horrendous pain. Could no longer go to school any longer, could no longer do anything. Viņa bija ļoti liels sāpes, ka viņa vairāk neko nevarēja darīt, viņa pat nevarēja uz skolu vairāk iet. I had 3 surgeries. I was still in pain. Viņai bija 3 operācijas, un viņa bija tik un tā, viņai bija ļoti liels sāpes. One Friday night we went to church and it was prayer night. Vien piektdienas vakar mēs aizgājām uz draudzi, un tas bija lūkšanas vakars. There was a lady in front of me. She stood up and walked to the front and I have no idea why I stood up and followed her. Un viņai priekšā stāvēja viena kundze, kur piecēlās un aizgāja priekšā. Viņa nezin kāpēc, viņa viņai sekoja. So I was up there. I couldn't turn around and go back to my seat. So I told them I needed prayer. Un izsaka, ka viņa izgāja priekšā, viņa sāpēja kaklas, un viņa nemaz nevarēja vairāk pagriezties, aiziet atpakaļ uz savu sēdvietu, un tad viņa stāvēja tur un teica, ka viņai vajadzīga lūkšana. So they asked anyone in the congregation would like to come up and pray over me. Un tad mācītājs jautāja, vai kāds ir draudzē, kurš vēlētos nākt priekšā un aizlūgt par viņas. So I was curious and I had to see who came up. There was no one, but no one sitting in the seats. They had all come up. Un viņi bija ļoti ieinteresēti, kurš tad iznāks priekšā, bet īstenībā visi iznāca priekšā, aizlūgt par viņas. And I felt I was healed. But the next morning I was still in pain. Tajā brīdī viņi sajūt, ka viņi ir dziedināti, bet nākamā rītā viņai bija tik un tā vēl sāpes kaklā. So I kept saying, I believe I'm healed. I believe I'm healed. And I kept rebuking the devil. For 3 whole days I did this. Un viņi turpināja apliecināt, es esmu dziedināta. Un viņi turpināja teikt Sātanam, kad viņi ir dziedināti. Vesels 3 dienas viņi turpināja to apliecināt. It has now been almost 10 years with no pain whatsoever. Un tagad ir pagājušā 10 gadi, kopš viņai nav vispār nekādas sāpes. I have another story about a Latvian, 4 Latvian girls who are, most of them are in America, but one's still here. Viņi ir vēl viens stāsts par 4 latviešu meitenēm, kur 3 no viņām vēl ir Amerikā, viena tagad Latvijā. We came with our choir to sing here in Latvia, and we saw one of the little orphans, and our friends decided to adopt her. Mēs bijām Latvijā ar kori, uzstājāmies, un viena no viņa draugiem ieraudzīja bāreni, un viņi nolēma adoptēt. They found out she had a sister, so they brought both the girls to America and asked if they would like to be adopted. Un viņi uznāja, ka šim bērniem ir māsa arī, un viņi nolēma abas divas adoptēt. Viņus atveda līdz sev uz Ameriku un prasīja, vai viņi gribētu dzīvot viņa ģimenē. And then after, when they were in America, we found out they had a third sister in here that lived in Latvia. Un kad viņi jau bija Amerikā, viņi uzzināja, ka vēl ir trešā māsa arī, kur dzīvo Latvijā. And God kept saying, you take care of her. Un Dievs viņam teica, parūpējieties arī par šo trešo māsu. And I kept saying, God, do you know how old I am? She was only 17. I was very much older than her. I happen with you. Oh, sorry. Īsmā, viņi ir tas pāris, kurā adoptēja tās divas māsas, un kad viņi uznāja, cik jaunāka ir gada, ir 17, un viņi teica, Dievs, vai tu saproti to, cik viņi ir jauni, un kad es vairs neesmu tik jauni. So, you have to obey God when he asks you to do something. You know it's best. So we kind of adopted her, not legally, but in our hearts. Un kad Dievs tev kaut ko saka, tu zini, ka tu ir jābūt paklausīgam, jo tas ir pats labākais, kas var notikt. Un tad viņi adoptē viņu, bet ne jau legāli ar dokumentiem, bet vienkārši savā sirdī. So that's why we're here now. We came to visit her. We've been trying to get her to America. But for some reason, it's not God's timing. Un tādēļ mēs esam arī šeit, jo šī trešā māsa vēl projām ir Latvijā. Viņa dar visu, lai šī meitene būtu Amerikā, bet, nu, laikam vēl nav Dieva laiks tam. So now she has 2 little boys and they call us Oma and Opa. So, un tad tagad trešā māsa, viņa ir 2 bērniņi, viņa sauc viņus par Omu un Opu.
So she's just been a joy to us. We just love her. And then after years of the two girls being in America, they found out they had a fourth sister. Un šī trešā māsa arī un šie bērni bija, protams, liels prieks viņa ģimenē. Bet tagad viņi ir uzzinājuši, ka ir arī ceturtā māsa. And her name was Ineta. Un viņas vārds ir Ineta. That was Lillian's foster daughter. Un kas ir Lillian's meita. And so now I am now Ineta's aunt. Tad viņa tagad so proud of that. Tad es sanāk, ka viņa ir Inets tante. Viņa ļoti lepna par to. So it, from that one trip to Latvia, we have three girls in America and one girl here, all saved, all know Christ, or they, you know, they all go to church. And it's amazing what God can do if you obey him. Un no tā viena ceļojuma uz Latviju ar kori, viņiem ir tagad, viņiem ir trīs meitas Amerikā, viena meita šeit, un viņas visas tic Dievam, un iet arī uz draudzi. Un tas ir vienkārši lielisks, ko Dievs var darīt, kad tu viņam paklausi. And this is Marvin. He's my husband of 49 years. Un tas ir viņas vīrs, viņi ir precējušies jau 49 gadus. Good morning, good afternoon. My testimony with my journey to Christ is one that I was pretty well blessed because like my wife I grew up in a Christian home. Un viņš arī viņš pastāstīs, kā viņš nokļuva pie Dieva, un arī viņš bija ļoti svētīts, viņš uzaudzis kristiešu ģimenē. And I was reminded when the children this morning went to Sunday school. Un es tik atgādināts šodien, kad jūs bērni visi gāja svētdienas skolu. That was the start for me because I attended a very welcome and warm Sunday school. Un tas bija arī viņa sākums viņa dzīvē, jo viņš jau apmeklēja ļoti labu un svētītu svētdienas skolu. When I was about 17 or 18 years old, I went to a summer Christian camp. Kad man bija 17, 18 gadi, es biju aizbraucis uz kristiešu vasaras nometni. There the Holy Spirit convicted me and that I needed to accept Christ as my savior and I did. Un tur Svētais Gars pārliecināja man, ka man ir jāpieņem Jēzus par savu glābēju un es to izdarīju. But things did not turn out the way that we would like for them to be. It was a difficult journey after that. Un pēc tam īstenībā lietas neizvērtās tā kā varbūt bija gaidīts un pēc tam bija diezgan sarežģīts ceļojums viņa dzīvē. The church that I belonged to, they was one that preached the gospel of good works and not grace. Un draudzē, kur viņš apmeklē, viņš stāstīja par labiem, tā draudze mācīja par labiem darbiem, bet ne par žēlstību. So I made many efforts to do good works and I found out by myself that I could not do it and that good works was not the answer. Un viņš īstenībā pats tad laikā arī saprata to, ka tikai labdara tā nav atbilde. After a good number of years, we attended another church that preached the gospel of grace. Un pēc vairākiem gadiem viņa apmeklēja citu draudzi, kas stāstīja par Dieva žēlstību. And as many of you might know, the verse in Ephesians 2:8-9 about that we are saved by grace through our faith in Christ Jesus. Un jūs arī zināt, kad Efeziešiem 2. Nodaļā 8:9 teica, ka mēs esam glābti caur And because of that, I then returned to a closer walk with Christ. Un pēc tam es arī atgriezos un sāku iet kopā ar Dievu un daudz tuvāk ar viņu. I still have struggles like all Christians do, but I now have joy in my heart. Man, protams, kā arī visiem citiem kristiešiem, man ir savas problēmas vai kādas lietas dzīvē, bet tik un tā man ir prieks sirdī. And even though I've had doubts, you know, like my wife was saying about Madra and trying to get her to America. Un lai arī man bija kaut kāds šaubs sirdī, kā jau sieva stāstīja par šo meiteni, kā lai to meiteni dabūs Ameriku. Like she said, it taught me a little bit about patience and relying on God for his timing and for his purposes.
Un arī šis stāsts iemācīja man, kad paļauties uz Dievu, kad paļauties, būt pacietīgam un paļauties uz viņu laika izjūtu. And while I understand that it may be a fact that she never goes to America if that's God's will. Un lai arī es arī saprotu, ka ja tas ir Dieva plāns, ka varbūt viņa arī nekad nebūs Amerikā. We will continue to support her in any way we can with love, with finances and just support and however. Bet mēs tik un tā turpināsim viņu atbalstīt ar savu lūgšanu, ar savu mīlestību un arī finansiāli. And what we found on this trip here to Latvia. Un ko mēs esam atklājuši šī ceļojuma laikā, esot šeit Latvijā? It's been a blessing to us because we have been staying with Edwards and Rita. Šis laiks ir bijis ļoti svētīts, mēs esam palikuši ar mēs kuri nakšņo ir pie Arits un Edvarda. And we found out how what a wonderful Christians they are. Mēs esam atklājuši, cik brīnišķīgi kristieši viņi ir. And the fact that they attend this church and our prayer now is that we can get Madra and her boys to attend also. Un kad cik brīnišķīgi, ka viņi nāk šajā draudzē, un tagad viņa lūkšana ir, kad Madra ar savam puikam, savam bērniem nāk arī uz šo draudzi. So while I didn't have the medical miracle that my wife had, still I see this as a miracle because God has blessed us in so many ways. Kaut arī man nekad nav bijis tāds, kas ir bijis slims, un kad Dievs ir dziedinājis, bet arī tik un tā, kad Dievs, kad varbūt dažādas citas svētības. And I thank you for this opportunity to be here, and we have found that we have a love for a country and a people here in Latvia. Paldies, ka mēs varam būt šeit, un mēs esam atklājuši, ka mums ir ļoti liela mīlestība pret šo valsti, pret Latviju. Thank you and God bless you. Paldies, lai Dievs jūs svētī. Mēs vakar tur parunājāmies piedodam arī tas mājās. Un man liekas, ka tad diezgan skopi pastāstīt tomēr. Мы вчера побеседовали, и кажется, они довольно так скупо поделились. Es labprāt būtu gribējis, ka viņi vairāk būtu pastāstījuši. Я бы хотела, чтобы они больше рассказали. Jo viņa joprojām kalpo. Она до сих пор служит. Un, mēs varbūt neteiksim, cik ir gadu viņiem. Мы не скажем, сколько им лет. Viņi ļoti labi izskatās. Они очень хорошо выглядят. Lai tas tā paliek. Пусть это так останется. Bet viņa joprojām kalpo. Они до сих пор служат. Un šis Dieva vīrs piedāvāja pat Edvardam aizbraukt tur pie viņiem šo to pamācīt, izdarīt pie draudzes lietām. I muš predlažil Edvardu siedzīt k ņim. Un viņš rūpējās par Dievnamu. I on zabudīt sa cerkvi. Sieviņa joprojām dzied kūrī. I žinā pajot v hūrī. Viņiem ir draudze 1200 cilvēku aptuveni. Viņi cerkav priblizicinā 1200 ļudzēji. Un viņiem ir trīs dievkalpojumi dienā. Viņiem ir trīs služenie pa vaskrisieniem. Tāpēc viņiem pirmais dievkalpojums ir 8:00. Viņiem ir pirmais služenie 8:00. Un viņi iet uz pirmo un otro dievkalpojumu. Viņi idūt na pirmo un otro služenie. Un vēl mācās divā, vēl Bībeles skolā mācās un vēl vienā mācībā. Es tur tā kā nesam. Ja nav učitsa ešo, ja viņi učitsa v seminārī. Tā kā jūs ir tur brīdīm, tā puz 9:00, tā 8:00. Sākas dievkalpojums. Ja tad 8:00 služenie начинается. Ilze, tev ir brīnums, ka mēs pus 9:00 nākam uz lūkšanu, ja? Bet izrādās, ka kādiem ir 8:00 dievkalpojums. Nu, kaut kas ir 8:00 služenie. Viņu draudzi esot līdzīgi kā mūsējā, tāpēc savas, nu, pēc savas tā dievkalpojuma struktūras un, kak naša, un slavēšanas un tā. Pa proslavlēniju. Un tas ir ļoti interesanti, ka mēs satiekamies. Это очень интересно, что мы встречаемся. Tāpēc, ka viņi tomēr tā kā skaitās baptistu draudze. Она как бы баптистская церковь. Bet pie Dieva nav baptisti, luterāņi, katoļi un vēl kaut kāda. Pie Dieva Dieva bērni. У Бога есть мужи дети. Mēs varbūt esam dažādu temperamenta. Может разный темперамент. Dažādu kaut kādu ticības, varbūt formāti kaut kādi mums ir. Может какая-то формат веры. Bet vajadzības gadījumā Dievs savieno mūs. Ну, в случае необходимости Бог соединяет. Un es varu pateikt, ka pirmā reize, kad es viņus ieraudzīju. Первый раз, когда я их видел, встретила, видела. Varbūt pat var teikt tā, es kad viņu mašīnu ieraudzīju laikam. Когда я увидел их машину. Man kaut kas, bija kaut kāds saprašana, ka mums jāsatiekās.
У меня было какое-то понятие, что нам надо встретиться. То есть надо поскаривать, то есть надо рискаривать, как это сделать. Это не могу рассказать и объяснить. Виня машина и работает, что один как-то сопрот по то, что я лечила, по то саву то люди новелло, то технический обскат. И я тут свидетельствовал об этом. Маликас, как девушка, как. Знаете, как это эрши крумс дег пекшни, а? И мне казалось, что этот терновый куст горит. Ну, тут не был эрши крумс, тут был саркан машинит. Там не было тернового куста, там была красная машина. Но я в сердце понял, что мы сасатекас. Но я в сердце понял, что мы надо встретиться. Он сердце там тейцу, как мы сасатекас. Нам надо как-то встретиться. Я хочу встретиться. Он когда мы все были шейт квопа от погаешь рейс, то вел вайрак, то с мани ностепринаяс. И когда в прошлый раз мы здесь встретились в церкви, я поняла, что это необходимо встретиться. Он, если здесь он куда устал, а где дарится царь Моусу, что это контакт. Я не знаю, что Бог дальше хочет делать через наши контакты, но... И пусть Бог даст, чтобы мы поняли, что делать. Я хочу еще дополнить. Посмотримся на эту пару, ну, как пример. Посмотрим на эту пару, как пример. Может, поэтому мы встретились. Они всю жизнь калпо Деву. Они всю жизнь служат Богу. Un viņi meklē to formātu, kā šī dievišķā mīlestība var aiziet līdz pasaulē. Viņi meklē ищут формат, как Божья любовь может достичь этот мир. Es citādi to nevaru vispār izskaidrot. Я это не могу по-другому объяснить. Mans saprāts to kaut kā nevar nekā pieņemt. Я это по-другому не могу понять. Kāpēc, lai šis vīrs, kad varētu būt mierīgi atpūsties, dzīvot savā Amerikā? Почему этот муж, который может пенсии жить в Америке, отдыхать, у них свои дети, свой дом, savu draudzīti, своя церковь? Nu, kur viņiem jādomā? Мы вел по кое-кадем латвийшу бернем кое-кур тала земе. Как зачем еще думать о детей? Кабец виня вел тогда для шесте колпошенс вел ир я турпен страдат. Почему ему из-за этого служения? Виня виспан не знает за это, да? Что даже только для того, кашье Dievs ir līdzis par šiem bērniem rūpēties. И он это делает из-за того, чтобы только заботиться об этих детях. Ja mēs tā, nu, katrs meklētu šos te ceļus, kā Dievs caur mani grib pie kāda rūpēties. Как Бог через меня хочет о ком-то заботиться. Šī te debesu valstība ļoti ātri atnākti mums. И небесное царство пришло бы очень быстро. Jo mēs esam radīti cits citam. Tā rakstīts. Потому что мы сотворены друг для друга. Un tāpēc viņš teica, mīli savu tuvāko, kas sev pašu. И поэтому он говорит, люби своего ближнего, как самого себя. Un ar to Dievs mūs aicina kalpot citiem. И этим Бог призывает нас служить другим. Un pareizi vienkārši šis Dievs ir teica, kad mēs no, ar labiem darbiem tu nevari iegūt pestīšanu. Tā ir taisnība. Хорошими делами ты не можешь приобрести спасение. Bet tad, kad tu esi pestīts, когда ты спасен, tad, kad tu esi kļuvis par Jēzus sekotāju, когда ты стал следователем Иисуса, un ir teiks, kad viņš teica par saviem mācekļiem, viņi būs tādi, viņi darīs to, ko es daru, un vēl vairāk viņi darīs. Они будут делать то, что я делаю, еще больше сделают. Un tad mums jāsāk domāt ir. Тогда нам Jēzus надо думать, Dieva darbs, если я есть дело Jēzus Kristu, во Христе Иисусе, radīts labiem darbiem, сотворен для ko добрых Dievs дел, iepriekš sagatavojis, которые Бог приготовил, lai es tajos dzīvot, чтобы я жил в них. Tad tev jāsaka, Dievs, kur ir šie darbi? Тогда надо говорить, Бог, где эти дела? Kādi viņi ir? Какие они? Kaut kāds laiks šiem cilvēkiem pagāja, ka viņi strādāja, nu, strādāja savus darbus un droši vien vēl būtu daudz liecības, ko te pastāstīt šodien viņiem. И, наверное, было бы еще другие свидетельства, что рассказать. Līdz tam laikam, kamēr atnāca, nu, Dievs pateica par šīm meitenēm. До времени, пока Бог сказал об этих девочках. Dievs turpina darīt savus darbus caur kalpotēm. Бог продолжает делать свои дела через служителей. Mēs esam gaisma šai pasaulē. Мы являемся светом для этого мира. Mēs esam gaisma šai pasaulē. Мы свет этому миру. Un tas, kā Dievs liek darīt kaut kādas lietas pie draudzes cilvēkiem. Иногда Бог призывает делать какие-то вещи. Kas faktiski pirmais tas riņķis, kur mums jādarbojas. Первый круг – это люди церкви. Tev šajā vidē vispirms jāparāda šī dievišķā mīlestība. В этой среде ты можешь mums сначала сперва послужить и показать Божью любовь. Un arī šādi pilnīgi svešiem cilvēkiem Dievs var tev pateikt. И также совершенно чужим людям Бог может сказать, что ты служил. Если ты не будешь спрашивать,
Dievs neko neteiks tev. Бог ничего не скажет. Ja tu jau negrib dzirdēt. Если ты не хочешь слышать. Bet tad, kad tad pareizi, ka viņš teica, un pat ja nekad šī meitene neaizbrauks uz Ameriku. И даже если эта девочка, молодая женщина никогда не съездит. Bet kāpēc visu šo procesu vajadzēja? Она не приедет в Америку, но из-за чего-то этот весь процесс необходим. Un tas ir vajadzīgs Dievam. И это необходимо Богу. Vienalga, viņi abi būs izdarījuši to darbu, ko Dievs liek izdarīt. И все равно они сделают работу, которую Es šodien novēlu visiem mums, visiem mums meklēt šos darbus. Я призываю всех вас искать эти дела. Tad, kad tu esi tādā darbā, когда ты в такой работе, jo viņi ir strādājuši, они работают, viņi kalpojuši savā draudzē, viņi turpina to darīt, viņi kalpo zāru kaut kur, они служат в наружу, un Dievs viņus var lietot savā ražas laukā. И Бог может использовать в своем поле их. Es esmu gatavs iet uz debesīm. Mēs runājam par debesīm. Мы говорили о небе, и он говорит, я готов идти на небо. Bet tas bija tik jauk vārdu, vai ne? Это бы такие слова. Es esmu gatavs. Я готов. Bet ja Dievs liek šeit, es darīšu šeit. Tad paklausīt cilvēku atbildi. Nu, это ответ послушного человека. Мирī, без сотраукума, ar prieku dzīvot šeit, un ar prieku doties tur. С радостью жить здесь, как Павел говорит. Kad visi piepildīs, tad riet arī tur, un vispār tas būtu iegūmums. Bet nu, ja Dievs tu gribi, Es dzīvo šeit. Если Бог ты хочешь, старps. Буду жить здесь и делать Ko? Эти дела. А? Ну, tā ir tā. Tas ir ietvērts tajā draudzes būtībā viss. Ko es teicu no sākuma. Šī lielais, Это включено šis lielais uzdevums церкви. Šis lielais uzdevums mums ir. Большое... Un mums ir lielais bauslis. Заповедь. Divas lielas lietas mums Dievs ir. Vienā rokā to, otrā to. В одну руку одно, в другую второе. Un tajā tajā šajā, šajā te bauslī mīl savu tuvāko. Bet tā ir zapavedzi vazļubi savu bližņu. Un mēs nevaram to atdalīt vienu otru. Mīl Dievu un mīl citus. Мы не можем отделить эти стихи возлюби Бога и возлюби. Ja tu teici, ja tu nemīl cilvēks, Dievs saka, tu tu nemīl mani. Если не любишь людей, Бог говорит, ты не любишь меня. Nu, ja? Bet nu, atkal viņiem šiem diviem kalpiem arī Dievs nav pateicis. Nu, tagad visus Ventspils bāreņus. Adaptēt. Visus pa viņiem visiem rūpēties. И Бог не сказал, заботьтесь о всех Visi Latvijas bāreņus sīratēх в Латвии или Венспилсе. Neviens cits nedzird, ņemat jūs tad visu. Берите вы все это. Nē, viņš pateica, rūpējies par šo ģimeni. Viņš konkrēti pasaka. Бог сказал конкретно, заботьтесь о этой семье. Un tas ir kaut kāda joma, kur kaut kādā veidā varbūt nepārāk viegli. Tas viss nav arī bez problēmām. Viņiem tas nepastāsta droši vien tos ceļus, to solīšu, solīts pēc solītiem, kā tas viss notiek. Они не рассказали, как это шаг по шагу, но они идут этот путь вместе с Господом. Un, protams, mums nav visiem jādara tieši tas pats, и не всем надо делать одно и то же, но есть какие-то вещи, ko Dievs ar mums kopā dara. Которые Бог вместе с нами делает. Vienu nāk virtuvē kartupeļu smizot. Кто-то приходит Cits nāk dalīt. Kartošku čistīt. Cits mazgā veļu. Кто-то... Kādiem cilvēkiem, jā. Stirāt biļo. Un es domāju, ka te celsies augšā vēl kaut kāds īpašs lietas, mums kaut kāds tāds kalpošanas. Stanot iz šo služenie. Jo Dievs to aicināja, dod uz, viņš nedod tāpat, nu, tu nekad to nezināji, tu nekad to nevar, un tagad es tev likšu to darīt. Ne. Ты никогда этого не знал, ты не делал, и сейчас я заставлю тебя это делать. Бог так не делает. Viņš dod tev pēc savām spējām. Бог даёт по твоим возможностям. Pēc tavām spējām, tik cik tu spēj. Viņš nedod pār tavām spējām. Он не даёт больше твоих сил. Es te gribēju vienu rakstu vietu, to es te nevaru atrast tagad. Dievs grib šo radīt draudzē šo ģimeni. Бог хочет в церкви создать семью. Lielā ģimene. Большую семью. Un tev ir katram sava ģimene, bet šeit ir lielā ģimene. У тебя есть каждого своя семья, но это большая семья. Man kādreiz Andrejs izjokoja, mans dēls. Viņā Andrej... Es atnāku vēl mājās. Разыграл, да. Viņš tagad, es viņam zvanu, saka, kur tu esi? Ja ему звоню, спрашиваю, где ты? Saka, es esmu mājās. Он говорит, я дома. А es сежу клукреслом мājās. Я сижу дома в кресле. Es saku, nē, es esmu mājās. Я дома. Un tā mēs kāds reiz tā smiedamies runājam. Я говорю, он говорит, нет, я дома. Nu, kur tu jokojies, es taču esmu mājās. Nu, kur tu esi? Где ты, я говорю. Viņš saka, es esmu lielajās mājās. Я в большом доме. Un tas nozīmē, ka viņš ir šeit. Он здесь.
ka viņš šeit spēlē gitāru. Un здесь играет гитару. Kaut mums visiem būtu šī sajūta, ka šeit ir mājas, saprot, ja? Хоть бы имели это ощущение, что здесь наш дом. Jo ja mums Dievnams ir kā mājas. Если у нас дом, Божий есть как дом. Tad tu labi jūtīsies debesīs. Ты будешь хорошо чувствовать себя. Jo šī ir debesu vēstniecība. Здесь посольство no debesīm. Это часть неба. Un tās nav lampas, un tie nav sildītāji, un tās nav sienas. Это не стены. Bet tas ir cilvēka kopums un tas, kā mēs attiecamies. Это общение и общество людей. Как мы друг к другу относимся. Un tās ir tās mājas. Это есть эти дома. Mēs kopā katrs cenšamies ar kaut ko iepriecināt Dievu. Un viņa cilvēks. Mēs saprotam, ka katrs blakām, un paskaties uz katru, Dievs katru ir aicinājis, paskaties acīs, viņš ir aicināts. Tu esi aicināts, un viņš ir aicināts. Бог призвал. Un viņš grib, lai mēs draudzētos. Он хочет, чтобы мы дружили. Un nevis tā, nu tagad es nolikšu tā riebīgu cilvēku blakām, tagad tu draudzēsies. Viņš сейчас поставит тебе вредного человека. Tā riebīgāk, tu nolikšu blakām, tad viss ir sliktāko. Самое худшего. Nē. No. Viņš ir Dievs mums blakām cilvēkus. Бог дал нам людей рядом. Kuri varbūt nav, nu, varbūt viņi žuburaini, varbūt vēl kaut kādi. Может, bet viņi ir какие-то. Labi priekš tā, lai mēs nobriestu debesī. Но они достаточно хороши для того, чтобы мы... Lai mēs nobriestu. Varbūt arī pastrīdamies. Были Darbā vienmēr priznāk pastrīdēties, ja? Может, мы... Bet mēs nobriestam, mēs esam но gatavi. Мы готовы, в конце концов. Viss piepildīts. Все сотворено. Un es pat nedomāju, es šorīt domāju par šiem, par šo tikšanos vakar. Я размышляла о этой встрече вчера. Un es tā domāju. Я думала. Nu jā. Dievs mums nevienu nav pateicis, tev tik un tik un tik cilvēki jāatgriež. Nu, savas сказал, kristīgās dzīves sākumā. Tādu uzdevumu. Сколько людей надо привести к Богу. Tev tik un tik cilvēkiem jāizdara labs ir. Тебе надо Tev tu skaties to tā kā padomu laikā uz to, mums bija tādi fizkultūras, tā, kas bija tādi gatavi, truduji, abaroņi, ja, kā tu bija tas GTO, kā viņš savas to. Mums bija tāds normas jāizpildi. Были нормы, которые надо было исполнять. Tev obligāti bija jāizpildi. Tev jāliek tā, tā kā eksāmena. Как экзамен надо было сдавать. Tā Dievs tā neliek. Бог так не заставляет. Bet viņš ir pateicis lielu uzdevumu tev. Бог сказал большую задачу. Ejiet, kristiet. Идите, крестите. Iemāciet. Научите. Mums jāsaprot, kas tas ir. Mums jāiet pie cilvēkiem. Mums jāiet tik ļudiem. Jāiet vienam pie otru. Mums ir tik, ne, man nevien nevajag. Нет, ne, никого, neaiztieciet mani. Не трогайте меня. Es apvainojies. Я обиделся. Nē, mums ir jāiet, mums ir jākontaktējās, mums ir jāmēģina iepazīt vienās otru, mums jāmēģina ir izpatikt un iepatikties, un tas viss ir normāli, tā ir mīlestība. Uznāt drug drugā. Mums ir jā, teikt, ejiet un kristiet. Nu, viens tas ir tas jā, ka mēs kristāmies ūdeni. Mums ir cilvēkiem saka, jākristās ir Jēzu. Tev jāgribi kļūt kā viņš. Tebe nāda želāt. Tev jāgribi kļūt kā viņš. Tu dolži no želāt stāt kā kon. Kā viņš. Un kā viņš mēs topam šeit, kā viņš ir draudze. Kas ir draudze? Draudze ir miesa, viņa miesa. Cerkafe ir tā cielā. Un mums ir kaut kā jākļūst viņam līdzīgākiem šeit. Nāda stāt, tā ir tā vieta, kur tas notiek. Eta ir tā miesta. Un iemāciet. To, ko tu māc, iemāc citam. To, što ti umieši naučīt drugumu. To, ko tu dievkalpojumā dzirdēji. To, un arī pēc dievkalpojuma. Zvana māsai. I kā kā arī zvaņi sistarī. Un gan jau viņa tajā visās tās dienas iespaidā. Gan viņa kaut ko pasaka arī no tā, ko viņa te dzirdē no Dieva. Ja nā, skažiet obizatīnā lietu. Tas ir tā, ka mums ir jādalās ar to. Što tā Padalies ar to. Padalīs etim. Un tas ir tas, ko Dievs no mums grib. Lai mēs viņu slavējam. Štobai Bogaš hoģi, Runājam viņu vārdu. Gavarīli jau slova. Kalpojam citam. Služīli drug drugu. Ka mēs ejam pie cilvēkiem. Mēs idem Mēs neesam aprobežot, mēs neesam egoisti. Mēs egoisti. Mēs atvērti esam šai pasaulē. Мы открыты. Mēs kristāmies Jēzu. Mēs kristām citus aicinām kristieties. Sekotājs veidojam. Во Христа, и мы приглашаем других креститься. Mēs ejam un mācam. Мы идём и учим. Mēs ejam un mācam. Идём и учим. Tik, cik mēs zinām. То, что мы знаем. Un es domāju, ka arī šīs meitenes, teiksim, šajā ģimenē, kas tagad tur ir Amerikā aizbraukšas, viņas arī taču kaut ko, varbūt pat viņām tieši nemāca dariet tādā, bet tādā apkārtējot šo cilvēku dzīve. Я думаю, что эти девчонки, которые в Америке, это, они видят жизнь этих людей, это тоже свидетельствует о чем. Может, эти девчонки еще молодые, не понимают. Но Дух Святой коснется, и они будут говорить на них. Вели кацкий, скажем, как лица, потеть, может, умер.
Možete šeit takoje svedeljstvo. Nāc, Lilija, nāc pasaki. Tā būs tāda, varbūt tāda ļoti tāda, jā, kopīga jums te nekaut kas būs, ne? Tas ir ļoti labi. Es gribēju pateikt, kas vēl nezinu. Ja man dzīvoja tā viena no tām piecām māsiņām. У меня жила одна из этих пяти сестёр. Tajā ģimenē bija piecas māsiņas. В этой семье были пять сестёр. Četras, tā, trīs bija mūsu bērnu namā. Три были в нашем детдоме. Viena no dzemdību nodaļas tika paņemta nezināmā virzienā. Viņu paņēma advokāts un aizveda. Jo взял адвокат и увез из роддома. Un, pie, un tad tai mamai atņēma audzināšanas tiesības. И тогда забрали право tad materiju toj ženšanai. Bet pēc tam vēl piedzima piektā māsiņa. Nu, potom radilās ešte piatā sestra. Un to piekto māsiņu arī uzreiz aizved uz Rīgu, uz Zīdainām, un kapseļielā ievietoja. И эту un, сестру тоже отвезли в Ригу. Vairāk nekā gadu. Она была там более года. Un tad atdeva mammai atpakaļ. И тогда вернули маме. Bet mamīt nebija nekādas secinājumas izdarījusi. Nu, mamma nekakie vīdvadi neizdēlēla. Dzīvē turpinājās alkohols. Un, и продолжался алкоголь. Alkohols un bezdarbs. Nu, milzīgs alkohols. Un tā metiņa atnāca pie manīm. И эта девочка, она пришла ко мне. Tā viņa sacīja, es atnācu pie tevīm. Она так сказала, я пришла к тебе. Jo es tur netālu dzīvoju, un mēs bijām pazīstams arī ar to mammu. И я рядом недалеко жила, и я знала эту маму тоже. Un tad viņa saka, viņa bija divi gadiņi, kad mēs sākam dzīvot kopā. И ей было два годика, когда мы начали жить вместе. Varbūt, ka tā arī, es varētu teikt, ka tā ir liecība, jo man tad bija tas ļoti slikts, ļoti tāda krīzes situācija. И я могу сказать, это свидетельство. Es biju tikko развелась от мужа. Un biju zaudējusi darbu. И потеряла работу. Un es biju tādā dziļā bedrē. Я была в глубокой яме. Un tad atnāca Inetiņa pie manis. И тогда Инета пришла ко мне. Viņai bija divi gadiņi. Ей было два годика. Un tad mēs dzīvojam kopā ar Inetiņu 15 gadus. И 15 лет мы с Инетой жили вместе. Viņa dzīvoja. Un pēkšņi man piedāvāja aizbraukt Inetiņai ciemos uz Ameriku. Ziemassvētku brīvdienās. Съездить на каникулы в Америку. Jā. Un vēl es gribēju tiem, kas nav tā piedomājuši, es gribēju teikt, ka lūkšanai, jā, jaunajiem ļaudīm, ka lūkšanai ir jābūt ļoti, ļoti precīzai. И я хочу сказать, что молитва должна быть очень точной. Es tiešām arī lūdzu я un rakstīju tur, nu, писал, kaut viņa tiktu uz Ameriku, nu, kaut viņa tiktu могла бы uz Ameriku. В Америку попасть. Tas punkts, jā. Один из пунктов в Америку. Es neteicu šajās brīvdienās, tikai šajās brīvdienās. Я не сказал только на эти каникулы. Bet to vajadzēja teikt. Надо было это сказать. To man vajadzēja teikt. Это мне надо было тогда говорить. Viņa aizbrauc brīvdienās, она поехала на каникулы. Tur iepazinās ar brīnišķīgiem cilvēkiem. Познакомилась с чудесными людьми. Un viņa man zvana no Amerikas un saka. Я назвонит из Америки и говорит. Mums būs ļoti nopietna saruna. Mamā, būs очень серьёзный разговор. Mums būs ļoti nopietna saruna. Mums būs серьёзный разговор. Vai es varētu palikt Amerikā? Могу ли я остаться в Америке? Un par tiem gadiem viņa man bija tik ļoti ieaugusi sirdī. Она так мне в сердце было уже. Man bija dots laiks 10 dienas apdomāties. Мне было 10. Vai es viņu varu palaist uz to Ameriku? Могу ли я отпустить её в Америку насовсем? Bet es apzinājos savus gadus. Я знала свои года. Apzinājos savu slimību. Apzinājos.
apzinājos savu mazo penziju. Iznāla savu maļinkoju pensiju. Un lai bērnam būtu labāk. Viņš tev būtu lūdši ribanku. Tikai, lai bērniņam būtu labāk. Tolka, štobu ribanku būtu lūdši. Es atdevu to savu sirds daļu Amerikai. Jā, dala savu čest sirds Amerikai. Mana draudze zina, kā es te raudāju. Moja cerka zina, kā jau plakala. Pagājuši Inetiņa Amerikā, tagad jau nu ir otro gadu. Un, jā, nav v Amerikā jau vtoroj god. Es neesmu vēl ar to. Man no Teksasas mūsu draugi aizlūdza par mani. I mai, naši draugi iz Teksasa molili za mani. Viņi lika man salīdzināt Inetiņu ar ērgli ligzdā. Она говорила, сравни Инету с орлом в гнезде. Ну, Эргли, мама, arī izgrūž bērnu no ligzdas, lai viņš iemācās lidot. И мама тоже выталкивает из гнезда, чтобы орленок научился летать. Un viņa saka, neraudi par sevi, tavam bērnam ir nākotne. Tu dod savam bērnam nākotne. Tad jau ir budušie ribionku. Tagad ir pagājis divi gadi, kamēr Inetiņa ir projām. Прошли два года. Kā jūs domājat? Как вы думаете? Viņa grib mājās. Она хочет домой. Viņa grib uz Latviju. Она хочет в Латвию. Viņa saka, es esmu tur nelaimīga. Я несчастлива. Es sajūkšu prātā. Я сойду с ума. Es gribu atpakaļ. Я хочу обратно. Tūliņ un nekavējoties, сейчас bez izglītības, без... ar vienkāršu vidusskolas izglītību, viņa grib atgriezties mājās. Она хочет домой. Bet. No. Es visu laiku lūdzu Dievu, es saku Dievam, Dievs, lai notiek tavs prāts, lai notiek Богу, tavs говорю, prāts viņas dzīvē. Твоя, viņa жизни. Ir vajadzīga izglītība. Viņa необходима образование. Un Inetiņa dzīvo tajā pašā pilsētā, kur dzīvo Pauleta un Mervins. 15 minūšu attālumā. Она живёт в том же городе, где Паулетта. Un viņi ir pazīstami. Они un tagad знаком. Šī mīļā ģimene, atbraucot te ciemos, liecina, ka Inetas domas pamazām, ka viņi ir bijuši spējīgi, pamazām pārliecināt, ka ir jāpaliek Amerikā un nevajag šodien braukt. Ir jāiegūst, jāiet koledžā, jāpabeidz koledžā, jāiegūst izglītība, un tad tu vari atgriezties mūsu zemē, ja tu vēlies. Образование, bet šodien, и потом можно вернуться. Šodien tas nav jādara. Сегодня это не, нет необходимости делать. Ļoti priecīgi, kad es ar Pauletu runāju, ka tās domas ir Inetai mainījušās. Что эти мысли поменялись. Palīdzēs viņi turpināt, stiprināt, ka ir jāpaliek un jāmācās. Что надо остаться и... Un pēc tam Dievs parādīs ceļu. И потом Бог покажет путь. Un vēl tā ir paldies Pauletai un paldies Mervinam par to Spasibo, audzināšanas darbu. Za tu un работу воспитания. Un vēl es gribēju sacīt par to lielo ģimeni. Об этой большой семье. Par to lielo ģimeni. Об большой семье. Par ko mācītāji runāja. Divus gadus atpakaļ es salauzu kāju, palamala nogu. Un biju slimnīcā. Ja bija baļnīca. Un tad es pārliecinājos par to lielo ģimenes nozīmi. Ja ubicilas, es guļu slimnīcā, un viņa man vakarā desmitos vēl apmeklē mani vakarā desmitos pie manas slimnīcā atnāk. Išo 10 časov vēčera Vilma, kam iebrehojiet. Ines un pārējie, kas atnāca un es dzīvoju 4. Stāvā un es nezinu, kā etaže. Es tikšu pēc slimnīcas augšā tajā 4. Stāvā. Bet mācītājs saka, puiši tevi uznesīs, tu neuztraucies, Puiši tevi uznesīs un par to tev nu nemaz nav jāuztraucās. Tāpēc es gribēju vēl visiem, lai jūs piedomājat pie tā, ka patiešām draudz ir tā vieta, kur jūs varat atrast sev mierinājumu, palīdzību. Хочу, чтобы вы поняли, что gan garīgu, gan arī materiālu dažreiz, vai ne? Получить, tā kā laimīgu ceļu, Pauleta otrdien agri brauc projām, laimīgu ceļu viņai,
un ciem, lai viņiem ir atrodas tie pareizi vārdi, ar ko pārliecināt manu bērnu, iegūt izglītību Amerikā. Paldies jums. Būt pareizie slova. Lai es? Jā. Mīļais debesu Tēvs, tu redzi manu sirdi, tu redzi Inetiņas sirdi, tu redzi un dzirdi, kā es lūdzos, lai Ineta paveras tie jaunie horizonti, kādēļ viņa tika Amerikā, lai satiekas un uzlabojas attiecības ar māsām, lai es visu ielieku, mīļais debesu Tēvs, tavās rokās, lai notiek tavs prāts gan manā, gan Inetas dzīvē, gan manā, gan Inetiņas dzīvē. Jēzus Kristus vārdā, āmen. Jēzus Kristus vārdā mēs svētam ceļu uz Ameriku. Mī blagoslavļājam puķi v Ameriku. Mēs Jēzus Kristus vārdā apturam visas vētras. Mēs stanovļavājam sieci būri. Lai nav nekādas vētras, lai ir tieši lidojumam paredzēti labākie apstākļi. Puķis būtu lūdšie apstākļas. Labākās apkalpes, labākā lidmašīna. Lūdšie samaļot, lūdšie. Lai Dievs saviem bērniem sagatavot ceļu atpakaļ uz mājām. Komanda, pilnībā apstācībā, lai eņģeļi lido zašita. Kopā ar lidmašīnu. Pusti angeli no? Lietēt mēstie. Jā, es vairāk meklēju to māsiņu, kas pazuda no dzemdību nama. Ja viņa mūsu dokumentos parādījās, bet vairāk nekur nebija, neviens nezina. Ne bārni tiesa, ne labklājības ministrija, neviens nezina, kur palika tā māsiņa. Un Amerikā J.D., Ineta un J.D. un Kristofers atrada tā māsiņa Evija Eva ir Francijā. Ietā esi strānava Francija. Un viņi ir plānojuši nākoši šajā vasarā. Šajā vasarā satikties arī ar to māsiņu, par ko viņi neko nezināja. Es tikai domāju par to, cik reizes griezos mūsu iestādēs. Nu, kur palika tas bērns? Tālākos pēdējos dokumentos viņi vispār nefigurēja. Kur palikt tas bērns? Neviens nezin. Nikto nezināl, kudā prapalēta drebjonok. Bet J.D. un Kristofers Amerikā un Ineta kopā atrada māsiņu. Un runāja, tikai tā māsiņa nezina angļu valodu un nevar sarunāties. Šie nezina franciski. Vēl vien, ja? Nāc. Šī brīnišķīgs laiks, kad mēs liecinām. Es gribēju īsumā pateikt, ka es arī, kaut arī nepazīstu šīs meitenes, bet es pazīstu šo meiteņu mammu. Es pazinu, viņa mācījās kopā ar manu meitu vienā klasē. Viņa bija ļoti skaista, no bagātīgas ģimenes. Ļoti laba meitene. Man mājās vēl viņas fotogrāfija, kā modele. Viņa draudzējās ar manu meitu. Daudz arī ciemos bija. Un visi problēmas aizsākās tad, kad šī meitene iemīlējās nepareizajā puisi. Un mamma to nepieņēma. Un mamma pilnīgi atteicās no viņas. Viņa nesāka ne viņu tur audzināt, ne lūgt, ne viņa vienkārši atteicās un it kā, var teikt, izdzina no mājas. Un līdz ar to arī tā meitene sagāja kopā, ar jau precētu jau vīrieti, kurš bija precējies, kuram bija bērni, un tā sākas viņas lejups ceļš. Un es arī viņa redzēju, kad viņa vēl bija dzīve, viņa tagad ir mirusi. Viņa tā arī nodzērās un nomira, jā. Un es viņu redzēju pilsētā, nu, viņa man pazina, protams, Revitas māma, un
Es viņai stāstīju par draudzi, un, es vēl, un viņa teica, es jau zinu, man jau ir teikts, un tā. Un, un tad viņa gaidīja atkal tur kādu vīrieti, un bija tāda, un tā, tā. Tā kā es domāju, cik ļoti mums jābūt pacietīgiem par saviem bērniem un mazbērniem. Man jau pašai tagad tad sirds sāp par savu lielo mazmeitu, bet nekādā gadījumā nevar neatteikties no savu bērnu. Ne, ne. Jācenšas viņu saprast un mācīt un pamācīt un varbūt savam piemēram tikai. Es nezinu, kā tā Omīte, es viņus tagad pat nepazītu, kā viņi dzīvo, kā viņi var, jo viņi, es zinu, dzīvo labos apstākļos, kā viņi var dzīvot, ka pa pasauli viņas mazbērnu. Viņi pat uz meitas bērēm nebija. Es nezinu, kā cilvēks var dzīvot. Es, jā, jā, es nezinu. Nu, tāpēc... Tāpēc, kur tas ļaunums sākas. Jā, dažkārt, dažkārt tā nabadzība nav mantā, bet nabadzība ir sirdī. Ne? Un tur tā manta neko nedod. Nabadzība var būt sirdī. Un mēs esam varbūt, mums jāsadzīt un evaņģēlijas kam nabagiem. Ne jau tiem, kas ir nabaga ar mantu, bet tiem, kam ir nabadzīgs sirds. Varbūt, ka šeit sievietei, ir vajadzīga tomēr kāda liecība, un pa viņu vajag lūgt. Tomēr, jā, jo paskat, kā Dievs rūpēs par tiem bērniem. Tas ir ļoti interesanti, ka Dievs rūpēs par tiem bērniem šādā veidā, un ka viņus atrod kaut kur vai ne. Un es domāju, tad arī klausoties par to, kā tur jūs tātad meklēt tur un tur, kur tie bērni ir, un kur viņi pazuduši, un kāds viņus paņēmis projām, un nevar atrast, un redz kaut kur Francija atrod, un tā. Un tieši tāpatās mums ir jāiet meklēt divu bērnu, saprotiet? Tieši tāpatās, mēs nedrīkstam apklausīt, mums arī jāiet meklēt divu bērnu. Ak, dokumenti nav, ak, ir pazudis ar kaut kas. Nu, viņš vienreiz pateica nē, otrreiz pateica nē. Bet mēs arī nezinām, kā šī mamīte, ja, kā šī, te, nu, kas viņa varbūt vēl dzēra un nu, turpināja dzert, viņa bija visā tajā purvā. Bet, zinot, iespējams, ka viņas lūkšana bija, lai manas meitas nekad nedzīvo tā, kā es. Vai mēs to var zināt? Mēs varam zināt, ko cilvēks lūdz, pat viņš ir piedzēries. Ja? Viņš varbūt lūdz, lai manas meitas nekad nedzīvojas tā, kā es dzīvoju. Ja? Varbūt viņa savas meitas, viņa atdeva Dievam. Viņa pateica, ka viņa tā kā zina kaut ko par Dievu. Ja? Mēs nekad varam pateikt, kā tur īsti ir. Ja? Bet Dievs rūpēs. Mēs redzam, ka Dievs ir kaut ko saklausījis, un Dievs rūpēs par šiem bērniem. Un par to lietas ir redzēt, ka mēs te satiekamies kaut ko vienā draudzē, un mēs par šo ģimeni dzirdam kaut ko. Mēs varam šodien visi teikt, lai notiek Dieva prāts pie šīs ģimenes, pie šīm meitenēm, lai viņas atrod īsto dzīves bagātību, un tas ir Dievs. Un Dievs vienmēr ļaus viņām vienalga kādā zemē, vai tā būtu Amerika, Francija, vai Latvija, vai Itālija, vai vēl neskas. Viņš palīdzēs tikt ārā. Viņš palīdzēs šiem cilvēkiem izdzīvot. Viņš palīdzēs izdarīt labas lietas šajā dzīvē. Viņš palīdzēs ieiet savā aicinājumā, savos dzīves mērķos. Viņš palīdzēs. Ja? Galvenais, lai viņas zinātu, ka atverties pie Dieva. Neko nelīdzēs tur, ne laba izglītība, ne laba... Dažkārt cilvēki bez labas izglītības. Es varu pateikt, ļoti labi cilvēki nodzīvo visu mūžu. Un tie, kam ir trīs izglītības, piecas un sešas, ir ļoti ļauni cilvēki reizēm, ja? Un arī ļoti bagāti ir ļoti ļauni, un arī ļoti bagāti ir ļoti labi cilvēki. Nu, tur svarīgi kāds sirds ir cilvēkam, tas ir ļoti svarīgi, vai ne? Tāpēc, lai šai ģimenei, lai Dievs var turpināt savu darbu, ir redzams, ka Dievs ir savu darbu sācis. Varbūt arī mēs šodien esam šeit, vai mēs kā draudze, kuru Elles vārti nevar uzvarēt. Kuru Elles vārti nevar uzvarēt. Un tāpēc mēs redzēsim daudz brīnumus. Varbūt mazus, neliels, esam maz draudz, mazi kaut kādu brīnumiņu. Bet es ticu, ka mēs savu piepildām, mēs daram to darbu, kas jādara. Ja? Un tāpēc šodien, lai notiek divu prāts pie šīs ģimenes. Lai katrs no šiem meitenēm, lai viņas ir Dieva noliktā vietā, zemē un laikā. Un mēs nezinām, kuram, kad ir jābūt. Varbūt vienam jaug Francijā, vienam jaug Amerikā, vienam jaug šajā tepat Ventspilī. Nevaram zināt kā. Nezinām kā. Nezinām kā. Galvenais, ka mēs padarām to darbu, kas mums ir jādara. Ja es teikšu, varu pateikt arī paldies Dievam par, arī par Amerikas cilvēkiem. Mana krusmēte nu, ar savu vīru mācījās Jēles universitātē. Viņiem arī nebija nu, vienkārši tur, ja? Jo aizbrauca nu, naudiņas tik, cik pietiek. Bet tur bija draudzes.
Tur bija draudzes, baptisti draudz, citādas draudzes, kuros viņi kalpoja, kur cilvēki bija lūguši, es atceros, Dievs mums tā vajadzētu kaut kā pārvietoties, dārgētiem transportiem un ligitas stāstīja. Mēs tik dod, kaut mēs varētu nopikt sakrāt kādu riteni. Un Ligita stāsta nākamajā dievkalpojumā, kurā viņi abi tur spēlē klavīrs vai nekā muzikā, slavētā. Viņiem draudzē pienāk klāt cilvēks un sāka Amerikā. Mēs lūdzām Dievu mājās un sapratām no Dievu, ka jums jāuzdāvina riteņi. Un uzdāvināja viņai pilnīgi jaunas divas riteņas. Sapratu, precīzā lūkšana, kā tu teici, ja? Nevis vispār, vispār uz Ameriku. Ziemassvētkos uz Ameriku, vajadzētu teikt. Bet varbūt, ka tu kļūdījies ne tāpat vien. Cikas ir vēl? Ne? Tagad Reins spēlē viņu draudzē. Nu, vēl interesantāk. Reinis Zariņš tagad spēlē viņu draudzē. Nu, vat pasaka, cik tā pasaule maziņko. Pa visu Ameriku viņam jātot tieši šī draudze un viņiem jātot uz šeit. Viņiem jādzīvo ar Ligitas radinieku namā. Kaut kas vienreizēs, ne? Dievs ir vienkārši vienreizējs. Nu, dodiet aplausu Dievam, viņš ir vienreizējs Dievs. Saprot, to ir smaziņš cilvēciņš, bet tas Dievs ir liels. Viņš sameklē katru savu bērniņu. Halleluja, vienreizējs laiks šodien ir. Halleluja. Es gribētu pabeigt šo dievkopumu kaut kādu slavēšanu, varētu? Es tam nevaru pateikt tā vienkārši tādā. Nu, tā, āmen. Tāpēc, ka viņš ir varens. Nu, nezinu, ko jūs redzat, bet vajag Dievam dot slavu. Un pabeidzam, un tad un mazielai laicīgi nāk šurpojau, ja? Halleluja! Viņš ir varens Dievs, un mums ir varenas lietas jāizdara, kādas. Tieši tas, kas tev ir jāizdara. Es nezinu, es nu patās, pirmo reizi dzirdu, ka Reinis jūs spēlē. Nu, tas ir vienreizēji. A, viņi zināja, ka brauc šurpo, ka viņi dzīvos Reiņam? Nezināju neko. Jūs saprotiet? Bet Dievs, vat kaut ko viņš groza, vat kaut ko, kaut kas nāk. Kamēr vēl bērni nāk, mēs Jēzus Kristus vārdā, mēs svētam arī Teksas draudzi, mēs svētam šo te Hjūstonas, šo te Calvary Church draudzi, mēs visu svētam Jēzus vārdā, mēs stāvamies pretī visiem šiem plūdiem, visiem šiem uzbrukumiem Jēzus vārdā, mēs šodien Dievs zinām, ka tu viņš sargās katru savā vietā, bet mēs kā divi bērni stāvamies pretī šiem plūdiem, šiem vētrām Jēzus vārdā, mēs stāvamies pretī, lai Jēzus Kristus vārdā visi šie vēji, visi šie ūdeņi, patiešām, lai viņi neko neizposto, mēs vispār, mēs ticam, ka mūsu Dievs nesūt neko postošu. Tur, kur ir vairāk kā 10 taisnē, viņš nesūt tur postošu. Tāpēc mēs šodien stāmies pretim, pret visām burvestībām, pret visām lietām, šī mēs stāmies pretim, un Jēzus Kristus vārdā mēs pravietojam uz jūniju mēnesi, kad Evelīna ar savu komandu, šie trīs cilvēki, viņi atbrauks pilnīgi droši.